Internetā izplatītā video zoodārza Raptors parka apmeklētāji pauž sašutumu par divu lāču uzturēšanas apstākļiem voljērā. Tām sekoja lērums komentāru. Viņiem nav kur kustēties, pilnīga antisanitārija, piemesta barība un izkārnījumu atliekas kopā ar urīnu. Apmeklētāji gāja ar līkumu aizspiežot degunu, jo ļoti stipri smirdēja. Apmeklētāji vērsās ar sūdzību vairākās dzīvnieku aizstāvības iestādēs, to starp dabas aizsardzības pārvaldē, kuras kompetencija ir veikt regulāras pārbaudes zooloģiskajos dārzos. Pārvalde pārkāpumus neatrada. Kopumā lāči arī savu vaļā nedzīvo sterilos apstākļos. Viņiem īstenībā ūdens arī patīk, jo arī dabā viņiem ir raksturīgs peldēties dubļu vadinās, vārtīties visādos nepārāk smaržīgos cilvēka prāt substancēs, teiksim tā. Ģimenes uzņēmumā Raptors Park ir aptuveni vēl 200 citu plēsīgo dzīvnieku – putni, vilki, lūši un citi. Dzīvnieku labbūtību pārvalda 5 ģimenes locekļi, algotu darbinieku neesot. Lācis nav pats tīrīgākais dzīvnieks. Visu ēt, ļoti daudz laika pavada netīrībā un ūdenī. Kur ēt, tur arī nokārtojas. Tāds ir lācis, līdzīgi kā meža cūka. Viņš neies to darīt vienā vietā. Sēž, ēt, atiet pāris metrus, izdara savas lietas un atkal atnāk ēst. Tas viņam ir dabiski. Saimnieks gan brīdināts par lielāka voljera izveidi. Esošie 100 kvadrātmetri jāpalielina līdz vismaz 900 kvadrātmetriem, kas atbilstu divu pieaugušu lāču vajadzībām un iekļautu arī ūdens basēnu. Tas voljera lielums nav gluži viņu tā kā fizioloģiskās un zoopsiholoģiskās vajadzības neapmierinoši. Saimnieki apgalvo, ka tas bijis ieplānots jau pirms gada. Tomēr izbūva sākta vien pēc tam, kad publiski izplatījās sūdzības. Paplašināsim voljēru, un tas būs lielāks par 1000 kvadrātmetriem. Piedomāsim un vairāk informēsim apmeklētājus. Iespējams, uzliksim kādu papildus plāksni par to, ka lācis ir tāds dzīvnieks. Latvijā oficiāli reģistrēti 3 zooloģiskie dārzi – Raptors parks, Latgales zoodārs Daugavpilī un Rīgas zooloģiskais dārzs. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.